Šajā laiciņā, kas mums tagad ir līdz kārtējai meditācijai, es tad vēlētos paturpināt un, zināmā mērā, nobeigt šo domu par to, ka advents mūs aicina tapt par cilvēkiem. Un cilvēkam būt, ja mēs atceramies, ko mēs runājam pirmajā lekcijā, dīvainā kārtā nozīmē nevis tik daudz būt ļoti saprātīgam, kā mēs esam paraduši to domāt. Bet tas nozīmē spēt šajā pasaulē ienest kaut ko, kas ir pāri šai pasaulē stāvošu. Un tas realizējās ne tik daudz caur ļoti prātīgu rīcību, kā mēs to runājām, atmodināt sirds rīcību, kur tev ir kādi tādi motīvi, ko nevada tavu bioloģiju, ko nevada tavs racionālais saprāts, kas līdz ar to ir loģisks, un viss notiek tā, kā pasaulē tam ir jābūt. Bet ir kaut kas, ko tu dari tāpēc, ka tavs sirds to mudina. Un tas ir brīnums. Tas ir kaut kas, kas vienkārši notiek. Un iepriekšējā lekcijā mēs tad runājām par Kristus piedzimšanu. Un tur arī es gribētu pasvītot tikai vienu lietu. Tad, kad es sacīju, ka pirmie kristīgie apostuļi un mācekļi saskatīja Kristu šo Dievu klātbūtni, tad arī tur mums ir jābūt ļoti lielā skaidrībā. Viņi saskārās ar kaut ko, kas bija šī vārda īstajā nozīmē iracionāls. Tas nenozīmē kaut kāds tāds grūti saprotams, bet tas nozīmē vienkārši to, ka tas bija pārsteigums. Tas, kāds Dievs īstenībā ir, bija pārsteigums. Pārsteigums tieši tajā, ka tu pēkšņi atklāji kaut ko daudz labāku, daudz savādāku, nekā tu varētu gaidīt, nekā tavs prāts, vai vēl jau vairāk tava fiziskā realitāte tev rāda. Un tieši tāpēc, ka Kristus bija pamodināts un dzīvs, un viņš bija patiesis cilvēks, kurā atklājās patiesis Dievs, tieši tāpēc viņš kļuva par tādu kā pamodinātāju arī šiem pirmajiem mācekļiem. Un kopš tā miekļa mēs varam runāt par kristīgās ticības un baznīcas tapšanu, un par to lielo uzdevumu, kas mums ir dots, liecināt par dzīvību, kas bija Kristu, kā to skaisti Bībele kādā vietā formulē. Un iesākot šo savu nelielo priekšā cēlumu, es gribētu sacīt, ka tie trīs manis pieminētie līmeņi, miesa, dvēseli, gars, arī ļoti spilgts, starp citu, jaunās derības lapas pusēs ir raksturoti ar trim dažādiem vārdiem, kas apzīmē dzīvību. Grieķu valoda ir diezgan bagāta, viņai ir vienmēr daudz sinonīmu, un arī šai ziņā jaunā derība ir tāda ļoti konsekventa. Un proti, mēs zinām vārdu bios, no kā ir cēlies vārds bioloģija, kas nozīmē dzīvību. Un ar to mēs parasti saprotam to, ka kāds ir dzīvs, tādā nozīmē, kā dzīves ir tās šūnas, no kurām sastāv gan augi, gan cilvēki, gan viss pārējais, kas ir dzīvais šajā pasaulē. Un bios ir tas bāziskais līmenis, kuram ir savs sākums un noslēgums. Un sākums ir tanī brīdī, kad mēs patiesībā sākums ir mirkli iepriekš, bet mēs viņu rēķinam no tā brīža, kad mēs esam piedzimuši, līdz kaut kādam brīdim, kad šis bios, šī fiziskā dzīvība mums vēl beidzas. Un tad līdz ar šim bios tiek lietots vārds psihē, kas nozīmē dvēseli, bet kas var nozīmēt arī dzīvību. Un piemēram, tajā klasiskajā Jēzus teikumā, kur viņš saka, ja kāds grib savu dzīvību paglābt, tas to zaudēs un kas savu dzīvību atdod manas un evaņģēlija dēļ, tas to izglābs. Tur ir šis moments, ka vārds psihē tiek bieži vien tulkots tur tā diezgan patvaļīgi, jo nākamais teikums ir, ko tas cilvēkam līdz, ja viņš iemanto visu pasauli, bet pazaudē savu psihē, pazaudē savu dvēseli, mēs sakam. Psihē ir tas līmenis, jauns dzīvības līmenis, kur ir iespējams runāt par jušanu, par emocijām, par sajūtām, kuri ir iespējams runāt par mūsu dvēseli tā, kā mēs to saprotam. Un kas ir ļoti interesanti, ka tad, kad jaunā derība grib aprakstīt to, kas notika Kristu, tad Jāņa evaņģēlijs, ko mēs šodien mazliet ķidājam, Jāņa evaņģēlijs saka apmēram sakojoši, ka Kristus ir atdevis savu psihē, viņš ir tātad atdevis savu dvēseli, atdevis savu dzīvību, kā nu gribat. Lai mēs iemantot to, ko Jānis sauc par zoē aionion. Un zoē ir vēl trešais vārds, kas raksturo dzīvību.
No tā ir celies vārds zooloģija, ja, visi dzīvie radījumi. Bet no jaunās derības izpratnē tieši tas ir tas augstākais līmenis, augstāks par papsihē. Proti tas līmenis, ka tu sāc dzīvot vienu cilvēka dzīvi. Līdz tam tu dzīvo tādu, piedošanu lūdzu, ne bez kritikas, bet tādu bišķi kustonīšu dzīvi, kuram sāp un kuram salst un kuram patīk kaut kas viens un nepatīk kaut kas cits. Un tas viss ir saprotams, tas viss ir ļoti loģiski. Bet kādā brīdī tevī pamostās viens cilvēks. Un tas ir, kas ir zoēja jonion, dzīve, mūžīgā laikmetiem pārējošā dzīve. Un kāpēc viņi sauc par mūžīgo dzīvi, tas nozīmē, tas iemesls ir tāds, ka tā Jāņa evaņģēlija vīzija ir, ka bios ir kaut kas, kas nāk un aiziet, bet patiesa cilvēks nekur nepazūd. Patiesa cilvēka dzīve uz mūžīgiem laikiem ir ierakstīta šīs pasaules vēsturē, Dieva atmiņā, un tas ir pamats mūsu ticībai un mūsu cerībai uz augšām celšanos un tam līdzīgi. Kāpēc es to stāstu? Tāpēc, ka, jā, mēs varētu teikt, piedzimšana no augšienas nozīmē kaut kādas jaunas iespējas, kas mums tiek dotas. Tieši tāpat, kā mēs piedzimstam bioloģiski, un tad mums ir iespēja kaut kā vispār būt šai pasaulē, un tad mums ir psihē līmenis vai viena cita dzīvība, ar ko mēs atšķiramies no kokiem un krūmiem un zāles laukā. Mēs varam staigāt apkārt, un mēs jūtam un reaģējam un domājam. Tad tas trešais līmenis, šis zoēja jonion, ir tas, par ko mēs šodien runājam. Tas cilvēkam pieejamais, patiesais, atmodinātais dzīves un dzīvošanas stāvoklis. Un tāpēc tas jautājums ir tāds ļoti interesants, kā top cilvēks cilvēkā, jeb, kā mēs runājām, kā mums atmodināt un nostiprināt sevī šo cilvēcību, šo dzīvību, kura ir raksturīga tieši cilvēkam. Un, protams, ka Bībele ir pilna ar visādām norādēm, un es dažus tagad gribētu jums vienkārši intereses pēc tā izteikt. Bet es gribu uzreiz brīdināt, ka es nekādā ziņā negribētu pasniegt šo lietu, kā kaut ko, ko mēs tagad izpildot trīs punktus, mēs varēsim panākt. Un tas iemesls ir tāds, ka droši vien ik reizi, kad mēs mēģinam šādi vispār pieiet savai dzīvei un vēl jau vairāk savai sirdī, mēs visticamāk atkal tai būtiskākajai lietai paējam garām. Jo atceraties, es sacīju, būt cilvēkam nozīmē ienest šajā pasaulē kaut ko pa īstam jaunu. Atceraties, tur bija vārds noslēpums attiecībā uz adventu, tur ir vārds pārsteigums attiecībā uz Dievu. Tas ir kaut kas jauns. Un tā dziļākā Bībeles izpratne ir tāda, ka mums katram ir jāatklāj, kas tas ir tas jaunais, ko mēs šajā pasaulē ienesam. Kas tas ir mans pienesums pie šīs pasaules. To nozīmē būt cilvēkam. Un tieši tāpēc tu nevari, tu vari uzrakstīt brīnišķīgas grāmatas ar detalizētiem solīšiem par to, ko tev ir jādara, lai tu būtu normāls cilvēks, bet to darīdams, tu konstatē, ka tas, kas ir tavas cilvēcības īstais pamats, kā reiz tev visvairāk traucē. Jo zin kā, nu kā mēs parasti daram, mums ir sarakstīti punkti priekšā, kādiem mums ir jābūt, vai ne? Un mēs viņam cenšamies līdzināties un cenšamies šiem punktiem sekot. Un kas mums traucē, tas, ka mēs esam cilvēki. Būtu mēs roboti, tad mēs varētu punktus vienkārši izpildīt. Un tas nozīmē, ka būt cilvēkam, tas nozīmē kaut ko vairāk nekā izpildīt priekšā rakstītas punktus. Un tieši tāpēc tas ir sarežģīti iemācīties un iemācīt, ko nozīmē pamodināt sirdi un kā tas vispār ir iespējams. Un tāpēc Bībele runā par to, ka tas ir brīnums. Labi, mūsdienās mēs vēl varētu sacīt, ka mēs jau vairs ne par ko nebrīnamies, mēs zinām, kā cilvēks top, un mēs tur esam eksperti tajās lietās. Bet Bībeles izpratnē tas ir brīnums. Un tu īstenībā nezini, kā tas notiek. Un tu tikai domā, ka tu zini. Un tāpēc tas, kas ir darāms kaut kas, kas ir vides sakārtošana, vides sagatavošana. Lai noteikti sēklis, kas nav no mums, bet ir no Dieva, varētu augt. Tieši tāpat kā, patiesību sakot, arī ar bērnu, un tieši tāpat kā ar jebkuru dzīvu būtni un augu. Mums ir jādod iespēju viņiem augt. Mēs neesam tie, kas viņus audzējam vai stiepjam garākus. Mēs esam tie, kas dodam iespēju.
Un tāpēc tas paradoks ir, ka, ja es gribu atmodināt savu sirdi, iespējams, man neko ar to sirdi nemaz nevajag darīt. Bet drīzāk man ir jāskatās kādos citos virzienos. Un viens no baznīcas tēviem to ļoti tā skaisti salīdzina, ka katram, viņš saka, katram amatam vai katram darbam ir savs mērķis un ir savs, nu kā lai jums pasaka, savs paņēmiens, kā tas tiek darīts. Un tās ir divas dažādas lietas. Lūk, piemēram, zemnieks vēlas, lai viņam izaug labība. Tas ir viņa mērķis, izaudzēt labību. Bet viņa darbības fokus ir nevis uz to labību tik daudz, kā uz lauku, kuru viņš ar un apstrādā un mēslo. Un tas šķiet ir kaut kas pavisam cits, bet īstenībā tas ir vajadzīgs, lai tas mērķis tiktu sasniegts. Un tāpēc tās dažas lietas vienkārši izcelšu. Nekāda Amerika nebūs, nekāda pilnīgi negaidīta lieta nebūs. Vienkārši ieklausaties tajā, kāpēc tāpēc, ka mēs esam adventa sākumā, vēl ar vienu pirmā adventa nedēļa, kas nozīmē, ka mēs varbūt varam pievērst uzmanību kādam no šiem punktiem, cerībā, ka mūsu mazā sēkliņa un trauslēs asniņš mūsos varētu augt. Un pirmā lieta, ko es gribu pieminēt, ir tas, ko mēs faktiski jau daram šeit, bet ko mēs esam aicināti darīt katru dienu un nebūt ne tikai meditācijas perioda veidā. Un proti, tas ir vecais bibliskais princips par svēto laiku vai sabatu un sabatu ievērošanu. Redziet, pat Dievs, tad, kad viņš rada pasauli, viņš 6 dienas darbojās un tad viņš apstājās. Un es domāju, viņš apstājās ne tik daudz tāpēc, ka viņš ir noguris vai kaut kā tam līdzīgi. Bet viņš apstājās tāpēc, ka tagad kaut kam ir jānotiek. Tas rauks ir tajā mīklā iemīcīts. Un ja tu viņu turpinās vienkārši mīcīt, viņš neuzrūks nemūžam. Tev ir jāapstājas. Tev jāļauj raugam augt, rūkt. Tev jāļauj sēkliņai augt. Karlsons, vai ne, jūs zināt, viņš iestādīja, ko viņš tur iestādīja. Riekstu vai kaut ko viņš tur iestādīja. Un tad viņš katreiz persikā, un tad viņš katreiz vilka laukā, lai apskatītos, cik viņš ir izaudzis. Ir vajadzīgs šis lēnais, klusais, vērīgais laiks, kurā mūsu šīs dziļākās lietas var rasties. Jo ātrāk mēs skrienam, jo automātiskāki mēs esam. Mums nav laika nevairs kam citam, kā tikai varbūt automātiskām reakcijām un ātriem prāta lēmumiem. Ir vajadzīgs laiks, lai mēs varētu vispār sadzirdēt Dieva balsi. Lai mēs varētu samanīt to, kas mūsos notiek. Un tas nozīmē, ka tas ir tāds savu veidu darbs. Es nesaku, ka caur to mēs topam pestīt, vai ka caur to mēs tādā veidā sevi audzinam, bet es saku, ka ir vajadzīgs brīdis, kad mēs ar tādu netiesājošu, ieinteresētu, varbūt mazliet viņu bērnišķīgu ziņkārību mācamies iepazīt sevi. Mācamies uz brīdi atļaut sev būt. Un noskriet tām virsējām putām, kas tik bieži mums asociējas ar mums pašiem. Un mācīties aiz tām putām, iedot telpu, lai tas pārsteigums, tas brīnums, tas noslēpums mūsos varētu piedzimt. Es nezinu, kā tas ir jums, varbūt jūs esat radoši. Jo vairāk jūs skrienat, jo radošāk jūs esat, tā tas varētu būt. Bet mēdz būt arī otrādi. Mēdz būt tas, ka radošumam, respektīvi, šim jaunajam, ko mēs un vienīgi mēs cilvēki varam ienest, ka šim jaunajam radošajam ir vajadzīgs laiks. Un es vēlreiz sacīšu, ka tā nav tikai meditācija. Pavisam nopietni, tas var būt jebkurš kluss mirklis, bet tas galvenais ir vērīgums. Un ja kādreiz cilvēks saka, ka Jēzus teikdams mīli savu tuvāko kā sevi pašu, gribēja pateikt, ka mums ir jāmīl sevi, un tad mēs varēsim mīlēt citus, Tad atceraties veco formulu savukārt, ka mīlēt nozīmē pievērst uzmanību. Tas, kam tu pievērst uzmanību, labvēlīgu uzmanību, ir tas, ko tu mīli. Vai pareizāk sakot, tik viena lieta, kuru tu mīli, pievērš tavu uzmanību. Un tas nozīmē, ka tāda uzmanības pievēršana savai sirdī un savai dvēselē ir sava veida mīlestība, mīlestības izpausme. Un no tā nevajag kautrēties. Tas tiešām ir vajadzīgs. Jo, kā jau mēs runājam, šis jaunais cilvēks ir sevišķi sākumā mūsos ir kā tāds mazs bērns.
kuru ir ļoti viegli apklusināt. Kad pieaugušie staigā apkārt, viņiem ir viņu lietas, tad bērns sēž klusi maliņā, varbūt kādreiz vakaros parauda, bet tā citādi viņš pat īpaši necenšās sev pievērst uzmanību. Un kas ir ļoti interesanti, vērojot sevi, ieturot šo sabatu, mēs mācāmies to, ko arī iepriekš runājām, ka Dievs atklājas ļoti cilvēcīgā veidā. Un mums cilvēkiem nav citu variantu, kā mēs varam viņus atvert. Viņš atklājas caur mūsu domām, caur mūsu jūtām un caur mūsu gribu. Un ļoti gribu sacīt, ka visas trīs lietas kopā. Mums liekas, ka Dievs ir domas un idejas un vārdi, bet arī jūtas, arī griba. Un tāpēc tas interesantais ir mācīties samanīt, kas manī kustās, kas manī notiek viso šajos trijos līmeņos. Otra lieta, kam es gribu pievērst uzmanību, tad viena lieta ir laiks, otra lieta ir visi tie padomi Bībelē, kas saistās ar tādiem jēdzieniem kā svētums un beigās to pašu vārdu iemiesošanās. Proti, par ko ir stāsts? Redziet, te mums, protestantiem, ir viena ļoti liela problēma. Protestantiskajās baznīcās mēs visi esam iemācīti un iemācījušies, ka mēs topam izglābti un pestīti no Dieva žēlstības. Ka tas nav kaut kas, kas ir jānopelna, ka tas nav kaut kas, ko mums ir jāizrādās Dievam, un tad viņš mūs mīlēs. Un tā ir pilnīgi taisnība. Neko mums nevajadzētu mūsu ticības dzīvē darīt, lai izrādītos kādam, vai vēl jau vairāk, lai savās acīs nopelnītu Dievu labvēlību. Ja mums kaut ko tādu gribas darīt, tad mums ir nepieciešams ar steigu lasīt evaņģēlijas un tikt skaidrībā ar savu teoloģiju. Bet ir viena neliela problēma. Un tā problēma ir tajā, ka mēs esam fiziskas, miesīgas būtnes, un mūsu dvēsele ir dzīva. Kas nozīmē, ka arī mūsu ticība ir nepieciešamas formas, caur kurām šī ticība izpaužas, caur kurām viņa ir klātesoša. Un par to es varētu daudz runāt, bet tikai dažas ieskats, kāpēc es pieminēju vārdu svētums, ir, ka Bībeles izpratnē svētums primāri nozīmē kaut ko nošķirtu vai atšķirīgu. Piemēram, ja kāda lieta ir svēta, tad tas ir tāpēc, ka mēs viņu glabājam vai lietojam tikai kādam noteiktam, nošķirtam mērķim. Piemēram, mēs viņu to kausu lietojam svētam vakarēdienam, nevis tur vienkārši no viņa visu kaut ko tur daram un krāsas jaucam, teiksim, gleznojot kaut ko. Un tas nozīmē vienu lietu, mēs turam to lietu nošķietu speciālam mērķim. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka mūsu dvēsele tā ir iekārtota. Ka brīžiem viņa ir tādā augstā pacēlumā, un viņa ir pilna, tā dzīve, tā sirds ir tā kā dzīve, mēs tā kā sākam viņu just, mēs jūtamies, jā, mēs spējam, mēs varam. Bet tad ir tie tūkstneša mirkļi. Tad ir brīži, kad kaut kas to bērnu mūsos ir apklusinājis, kaut kādas nelaimes, problēmas, varbūt vienkārši rutīna viņu apklusina. Un tad tas, kas viņu pamodina, ir kaut kas, kas viņam liek atcerēties to, kas ir bijis. Un tas ir veids, kā kristīgā baznīca cauri gadusimteņiem ir sapratusi, kāpēc mēs patiesību sakot ceļam baznīcas, kāpēc mēs iekārtojam savā mājā kaut kādu īpašu vietiņu tam, lai mēs lūgtu Dievu, kāpēc mēs svētkos uzvedamies maķinīt savādāk, nekā mēs uzvedamies savā ikdienā. Tas iemesls ir ļoti vienkārši. Ja tava ticība neparādās nekādā taustāmā veidā, tad viss ir labi līdz tam mirklim, kamēr tu pats, teiksim, tik ilgi, kamēr tu pats esi pilns, un tava sirds ir dzīva un viss ir kārtībā. Bet tad, kad tevi iestājas izsīkums, tev nav vairs pie kā pieturēties. Runa nav par to, ka jāpatīk Dievam. Runa ir par to, ka ir vajadzīgi instrumenti, caur kuriem mēs uzturam savu dzīvību, savu sirdi dzīvu. Un tas ir kā, kas ir baznīca. Mēs uzceļam baznīcu, mēs investējam milzīgu laiku, mēs investējam milzīgu spēkus. Kāpēc? Varētu taču sanākt kopā, es nezinu kur, vai ne? Būlaukumā. Jau nu ne, bet teiksim, sporta zālē. Un atnest baznīcu uz turien. Bet ne, mums ir vajadzīgs. Mums ir vajadzīgs brīdis, kad šī ēka, šī telpa, šī vide mūs nes.
Un tas ir atkal, ko mēs varam daudz ko darīt, draugi, un daudz ko pārdomāt. Es zinu, ka daudzi mūsdienās nemāk svētkus svinēt, un tad viņi sūdzās, ka man nav svētku sajūtas. Un ja nav svētku sajūtas, tas ir tikai nozīmē to, ka sirds netiek līdzi. Prāts saprot, vajadzētu būt tam un tam, vajadzētu tā un tā, bet kaut kā nav. Un kāpēc nav? Tāpēc, ka nav laika, protams, mēs atgriežamies pie pirmā punkta, bet otrkārt, nu, ko tad es, nu, tur tās lietas tur darīšu, ja? Nu, ko tad, nu, taču piparkūks var nopirkt veikalā, kāpēc viņas ir jācep, un taču māju var arī nedekorēt, vai nevar saprast, ka svētki ir tāpat. Bet tā nav. Un tas iemesls ir tas, ka ir nepieciešama šī iemiesošanās. Ir nepieciešams ticībai iedot pieturas punktus. Tam nevajadzētu kļūt par elku. Tam nevajadzētu kļūt kaut kam, kas mūs apgrūtina. Bet mums ir vērts par to domāt. Ko es varu darīt, lai es iemiesotu, parādītu sev, galvenokārt sev, parādītu to, kam es gribu iet cauri un ko es atzīstu par svarīgu un vajadzīgu. Tātad iemiesotā ticība vai svētums. Brīdis, kad mūsu ticība iegūst formas, un mēs tās lietojam tieši tāpēc, lai savu sirdi uzturētu dzīvu. Būs mirkļi, kad mēs to izveidosim, jo mums būs liela iedvesma, būs mirkļi, kad mums iedvesmas nebūs nemaz, un tad būs paldies Dievam jāsaka, ka mums ir šīs lietas, kas mūs tanī brīdī uztur un nes. Tu atnāc kādreiz uz baznīcu absolūti tukšu. Un cik labi, ka tev nav viss jārada pašam no sevis. Šai sakarībā šeit, pie šī punkta, starp citu, ietilpst arī tāda lieta kā lūkšanas, kuras mēs varam izmantot jau gatavā formātā. Un es tiešām jums aicinu, ja jūs gribat savai ticības dzīvei piešķiet jaunu tādu, varbūt, grūdienu, vienu no instrumentiem, ja jūs neesat to lietojuši, viens no instrumentiem ir kādas gatavas lūkšanas, kuras mēs varam lietot. Galu galā mēs to visi kā kristieši daram. Ja viens, kas ir skaitījis tēvreizi, ir lietojis gatavas lūkšanas. Bet kādreiz atkal mēs protestanti bišķi no tā kautrējamies, mums ir tāda sajūta, ka nu ko tad es skaitīšu Dievam svešus vārdus, vai neko kāds cits ir uzrakstījis, vai kur es esmu kaut ko lasījis. Bet atceraties to, ka tā mēs ļoti bieži daram ar dzejnieku vārdiem viens otru apsveicot un dziesmā izsakot savas emocijas. Tas ir skārtībā, bet pats galvenais, šie lūkšana vārdi kustina mūsos kaut ko. Viņi kustina mūsos kaut ko. Un kaut kas jau mūsos to sāk atsaukties. Tā kā esiet uzmanīgi. Kas ir tie veidi, kā jūsu ticība nav atkarīga tikai no jūsu garstāvokļa? Kaut kas objektīvs, kas ļauj man pieķerties. Trešā lieta, ko es gribu ļoti izcelt, ir, ko Jēzus ļoti bieži piemina, un ne tikai, protams, arī viņa mācekļi. Un proti, ja mēs sakam, ka cilvēkam būtu tas primāri nozīmē, būtu cilvēkam, kas esmu spējīgs ienest šai pasaulē kaut ko jaunu, tad atceraties, ka viens no Bībelē ļoti izplatītajiem jēdzieniem ir nomods, kur Jēzus saka, esiet nomodā, esiet pamodināti, esiet modri. Viņš saka. Un ko nozīmē būt modram? Es atļaušos viņu interpretēt šo teicienu apmēram tā, ka būt modram tas nozīmē primāri izvairīties no automātisma. No tā, ka es tādā pusi nemaņā automātiski kaut ko vienkārši daru. Tādā režīmā sirds strādā slikti, maigi izsakoties. Tādā režīmā viņai īsti nav kur dēties, viņai nav kur izpausties. Ko nozīmē izvairīties no automātisma, tas tieši to arī nozīmē, ka mana dzīve ir pilna ar gatavām schēmām un šabloniem un rutīnu. Un brīžiem nu, tas ir pilnīgi nomācoši, un nomācoši tas ir tieši tāpēc, ka atkal mana cilvēciskā būtība tādā veidā tiek apkarota, un es to sirdziļumos jūtu. Un tas, kas ir vajadzīgs, ir, ka es ik pa brīdim mēģinu tā pamosties un sacīt tā klau. Es varu visu izdarīt tāpat kā līdz šim. Es varu šajā brīdī noreaģēt automātiski. Bet varbūt es varu kaut ko maķinīt, darīt savādāk. Kaut ko maķinīt, es šajā brīdī varu pamanīt to, ko es nebiju pamanījis. Un tas ir tāds garīgs vingrinājums, draugi, kas ļoti pamodina šo cilvēku sirdi. Nekas cits tā nepamodina, kā tas, ka es ik pa brīdim atceros par to, ka man taču ir iespēja
rīkoties savādāk nekā tas bija līdz šim. Un tas ir kaut kas, kas ir no vienas puses elementāra un no otras puses ārkārtīgi nu, grūti, jo ja jau tu būtu pamodies, tad jau kādreiz tu darītu varbūt savādāk. Bet es zinu pie sevi situācijas, kad pavisam noteikti es izdaru automātiski, nu, vienkārši tiešām nepiedomājot. Bet ir labi šo nomodu sevī praktizēt. Kāpēc? Tāpēc, ka, kā jau sacīju, mūsu cilvēcība ir ne automātismā. Nevis automātismā, bet ne automātismā. Mūsu cilvēcība ir meklējama tajā, ka katrs mūs redz no jauna. Un Bībele ir pilna ar to, kā Dievs mūs uzrunā vārdā, kā viņš neredz mūsos eksemplāru numuru 3328, bet kā viņš redz mūsos dzīvu cilvēku. Un kā viņš katreiz no jauna redz šo cilvēku tur, kur viņš ir. Tādu, kāds viņš ir. Un ja jūs gribat savu cilvēcību attīstīt, tas nozīmē tieši to, ka mēs mācamies pamosties. Mēs mācamies apzināties, kas mēs esam. Nomods nozīmē apzināties savas iespējas. Nomods nozīmē saprast, kas es esmu. Es esmu cilvēks. Man nav jādara tāpat kā līdz šim. Es varu darīt savādāk. Un tad, kad es jautāju, a, kā tad man darīt, vai ne, tad sākās lielās problēmas no vienas puses, jo nu, vieglāk jau ir automātiski rīkoties. Bet no otras puses, jūs saprotat, es pat neaicinu jūs tagad katreiz izdomāt velosipēdu no jauna. Es tikai aicinu to velosipēdu vienmēr izdekorēt ar kaut ko jaunu. Izdekorēt viņu ar kaut kādu niansi. Un ar to brīdi, jūs būsit tur to sirdi pielikuši klāt, ar to brīdi jūs būsit izdarījuši to, kas ir jūsu lielais aicinājums. Un rezultāts tam ir, ka mēs paši no tās rutīnas pamazām tiekam vaļā. Nav nekā šausmīgāk un nokaujošākā rutīna. Tā tas ir draudzes dzīvē, tā tas ir cilvēka dzīvē, kur mēs vienkārši daram, un mēs esam automāti. Brīnišķīgi ieprogrammēti, fantastiski efektīvi automāti. Un ar to arī cilvēks ir beidzies. Vēl viena lieta, par ko, protams, ir ļoti vērts runāt, ir, ka ir vērts ik pa brīdim savā dzīvē pavingrināt savu gribu. Un proti, kādā nozīmē? Redziet, griba atkal ir tāds ļoti interesants mīklains jēdziens. Mēs esam par to runājuši kādā meditācijas vakarā. Brīžiem tā sajūta ir tāda, ka cilvēkam vispār gribas nav. Nu, tāds brīvas, vai ne? Bet nu, Bībeles izpratni ir, ka ir gan. Vismaz subjektīvi mums ir jāizdara zināmas izvēles katru dienu. Un, ko es gribu jums sacīt? Sirdi ļoti palīdz sajust, to savu cilvēcību un vismaz atrast ceļu uz viņu. Kaut kas, ko mēs apņemamies izdarīt, lūk, tīri no savas gribas, bez iemesla, bez nepieciešamības, bet tāpēc, ka mēs esam cilvēki un tāpēc, ka mēs to gribam izdarīt. Tie ir visi, protams, no normālos apstākļos gadījumi, kad mēs rīkojamies nesautīgi. Mēs rīkojamies ne tā, kā mūsu prāts un mūsu instinktīvā daļa mums prasīt. Un ir daži kristīgi domātāji, kuri saka, ka cilvēkam būtu ļoti labi katru dienu izdarīt šādu te vingrinājumu. Un es tam ļoti piekrītu. Tas ir viens ārkārtīgi labs veids, kā sev atgādināt, ka es taču varu izlemt, ka šodien tikos, es kādam piezvanīšu, vai kādam kaut ko izdarīšu, vai beigās vienkārši kaut ko izdarīšu, kas būs vienkārši mana izvēle, mana brīva griba. Jo, vēlreiz, cilvēks nozīmē būtni, kuram ir gan prāts, gan jūtas, gan arī griba. Un šādiem nesautīgumu mirkļiem, kur mēs atdodam sevi, ir milzīga nozīme mūsu personības tapšanā. Un mums nevajag varbūt sākt ar lielām lietām, mums kā reiz vajag sākt ar nelieliem sīkumiem. Bet no šiem sīkumiem tās lielās lietas ātri vien izaug un izveidojas. Un mēs kļūstam spējīgāk, aizvien spējīgāk izdarīt kaut ko, kas ir pretrunā mūsu dabiskajiem instinktiem. Jo mēs esam vingrinājušies, kā tas ir, ka es spēju sev tikt pāri,
ka es spēju šajā pasaulē ienest kaut ko, kas ir pilnīgi no manis un ne no viena cita. Un, protams, šeit atkal ļoti interesants temats, ko es negribu īpaši tagad dziļi viņā ietiekšā, bet, piemēram, jaunajā derībā evaņģēlijos šādas nesautīgas rīcības sakarā ir ļoti daudz lasāms par tādu tēmu kā uzupurēšanās un vispār kristīgā izpratnē cilvēka dzīves uzdevums. Jo, redziet, ja mēs paskatāmies uz Jēzus dzīvi, tad, nu, kā lai jums pasaka, viņš, kā tajā slavenajā dziesmā ir sacīts, viņš bija kā svece, kas deg, kas sadedzina sevi. Un tad, kad mēs tā akal ar savu apziņu un prātu tam pieejam, mums liekas, tas ir tāds ļoti nepievilcīgs koncepts, vai ne? Nu, kā tad tu tā sevi sadedzinās? Un mēs esam runājuši, ka nevajag sevi kā cepeti pasniegt citiem uz paplātes, vai ne, un tā tālāk. Un tas ir akal cits stāsts. Bet kas ir interesanti, svece var pildīt savu uzdevumu, viņa var būt svece, viņa var nodzīvot savu dzīvi, tikai tad, kad viņa sevi dedzina. Un tas ir kaut kas ļoti tāds, atkal man jāsaka, kristīgs tajā visā. Jo, saprotat, ne mūsu bioloģija, ne mūsu racionālais prāts mums nesaka, ka vajag dedzināt sevi. Galīgi to nevajag darīt. Vajag taupīt, cik vien var sataupīt. Vai ne? Cik vien var sataupīt. Un tad šie paradoksālie Kristus vārdi, ko es jau pieminēju, ja kas savu dvēseli, savu dzīvību gribēs paglābt, proti pataupīt, tas to pazaudēs. Kas to atdos manis un evaņģēlī dēļ, tas to izglābs. Un ziniet, tas noslēpums ir ļoti vienkārši. Dzīve domāt, lai viņu dzīvotu. Un dzīvot dzīve nozīmē viņu tērēt. Tērēt savas dienas, tērēt savu veselību, tērēt savu jaunību, tērēt. Un tu jau vari mēģināt viņu netērēt un nedzīvot un turēt, lai ir man. Es nevienam neko, tikai sev, uz sevi. Un tu saproti, cik tas ir neiespējami un cik tas ir bezjēdzīgi. Un tāpēc atkal tas kristīgais uzskats ir, ka nevis sevi taupot, nevis sevi žēlojot tik daudz, tu kļūsti laimīgs. Nevis tas piešķir tavai dzīvē garšu, bet tas, ka tu esi gatavs sevi atdot mērķi labā. Un par to runā ne tikai kristieši, par to runā daudzi arī laicīgi psihologi mūsdienās jau, kuri par to ir ļoti lielā pārliecībā, ka cilvēka labsajūtai traucē nevis tik daudz stress un grūtības, kā labsajūtai traucē bezjēdzības sajūta. Es esat, varbūt, lasījuši šos skaistos vai dzirdējuši šos skaistos pētījumus, ka īstenībā nevis stress mūs izrādās nokauj, vai ne? Ja man nebūs stresa, tad es ilgi dzīvošu, bet izrādās, ka ir starpības starp stresu un stresu. Un tas stress, kas ir ar mērķi, tevi tikai dara stiprāku, jo tev ir kaut kāds mērķis un uzdevums. Kādēļ tu cīnies, kādēļ tu sevi iegūti. Un es sacītu, ka šeit ir tas stāsts, ka sākot ar sīkām lietām, mēs tam pievēršam uzmanību. Un es atļaujos pie tā apelēt, tāpēc, ka es ticu, draugi, ka mūsos ir šī instance, kas var to izdarīt. Kas var to izdarīt. Un tas ir jāvingrina. Tas ir mūsu uzmanības pievēršanas jautājums. Vēl viena lieta, protams, ar ko nosacīt varēja arī sākt. Bet es labprāt nesāku ar viņu, tāpēc, ka lai neradītu gatavs jau atkal schēmiņas. Protams, ka mūsu sirdī ir ļoti no svara saņemt impulsus no ārpuses, inspirāciju, iedvesmu, dažādu veidu iedvesmu. Jo tāpat kā bērns neaug, ja viņu nebaro, kā mēs runājām, tāpat arī cilvēks pārtiek no tā, ka viņš ir kopā ar citiem cilvēkiem. Tas vārds, kas iziet no Dieva mutes, ir netik daudz atziņa. Tas vārds ir kontakts ar Dievu. Tas, kas ir vajadzīgs, mums ir vajadzīgs kontaktēties ar citiem cilvēkiem. Un tas ir tieši tāpat atkal kā bērns, vai ne? Ja viņam nebūs līdzās dzīvu cilvēku, ar kuriem viņš varēs kontaktēties, viņš kā personība nevarēs nobriest. Un tā tas ir ar mums cilvēciskā līmenī, mūsu dvēseli nevar attīstīties bez kontakta. Un tieši tāpat tas ir arī mūsu attiecībās ar Dievu. Kāpēc to stāstu? Tāpēc, ka inspirācija kristiešu izpratnē vienmēr nozīmē divas lietas. Tā ir sastapšanās ar Kristu pagātnē, un tā ir sastapšanās ar Kristu tagadnē.
Sastapšanās pagātnē, protams, ir evaņģēlija teksti un notikumi. Un es gribu šai sakarībā pievērst jūs uzmanību, ka mērķis nav tik daudz kaut kā ātri lasīt uz priekšu šos notikumus, bet tieši mēģināt satvert to, par ko mēs šeit runājam. Satvert šo Kristus pieeju. Netik daudz mums ir mērķis tagad kavēties pie vēsturiskiem notikumiem un detaļām, bet satvert to veidu, kā viņš ir darbojies. Un tas ir, ko baznīca vienmēr ir mācījusi, kas ir neatņemama kristīgas dzīves sastāvdaļa. Tāda īstena kristīga meditācija, nevis tajā tehniskajā nozīmē, kā mēs to šobrīd saucam, bet pēc būtības. Meditācija par Kristus dzīvi. Un evaņģēlija ir tapuši kā šādas meditācijas, un viņi vēlas, lai mēs viņus lietojam kā tādus. Bet atcerieties vēlreiz, mans mēģis ir sajust to garšu, to pieeju, ar kādu Kristus to toreiz darīja. Un tam var būt milzīga nozīme, lai manu sirdi darītu dzīvi. Un otrs ir Kristus tagadnē. Un es šeit nerunāju ne par ko mistisku, bet es šeit runāju par to, ka Kristus miesa, tātad ķermenis, kurā viņš mājo un kurā viņš ir sastopams, ir viņa baznīca, viņa draudz. Un tāpēc mēs esam šeit kopā, un tāpēc mēs arī šo dienu gribam noslēgt ar divkalpojumu, ka mēs sakam, ka īstenībā mūsu sirdi, protams, baro jebkura veida kontakts ar citiem cilvēkiem. Bet vēl jau vairāk kontakts, kura mērķis, un tas ir atkal tas svarīgais, kura mērķis ir mūsu cilvēcības, mūsu būtības atklāšana un piedzīvošana. Jo redziet, ir tik daudz kontaktu mums dzīvē, tik daudz mēs īstenībā taču rīvējamies mūsdienās viens gar otru, bet mēs nerunājam par būtisko. Mēs esam tehniskā kontaktā. Bet šeit nav runa par tehnisku kontaktu. Šeit iet runa par to kontaktu, kura mērķis ir mums citam citu sasniegt, citam citu sadzirdēt, citam citu atbalstīt. Un šeit pie baznīcas tiek ietverti cilvēki, kas man ir šobrīd līdzās, bet pavisam noteikti ar to mēs varam saprast arī kādus cilvēkus, kas ir bijuši iepriekš, dzīvojuši iepriekš, ar kuriem mēs viņu dzīvēm saskaramies un par tām domājam. Vēl viena lieta, ko es gribu uzsvērt, ir, ko Bībele ārkārtīgi arī mums daudzos veidos māca, ka šī mūsu sirds daļa, sirds, ir kaut kas tāds, kas, es pieminēju vārdu kautrīgs, kas ir kautrīga, bet ir arī citi vārdi. Viņi ir apbēdinami, viņi ir apklusinami, viņi ir apcietinami, nocietinami. Vai atkal otrādi, atveram, daram dzīve. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ir viens ļoti vienkāršs princips, kas saistās arī ar iepriekš pieminēto modrību, tai skaitā, un tādu vērīgumu. Tas princips ir tāds, ka bieži vien mūsu lielākā problēma ir, ka mēs nespējam tai sirdī un tai savai nu, tādai dvēseles sajūtai, kas mums būtu jādara, pietiekami uzticēties un pietiekami nostāties viņas pusē. Tas izklausās dīvaini, bet tā ir, ka mēs savā iekšējā pasaulē esam tā kā mazliet viņas sadalīti, un mums vienmēr ir izvēle. Vienmēr ir izvēle, kā pusē mēs būsim. Un gudrība, šī kristīgā gudrība saka tā, ja tu sajūti kādu pamudinājumu, mēģini tam atsaukties, cik ātri vien tas ir iespējams, jo ir tik viegli vienu otru trešo reizi tam nepaklausīt, un tu vairs nedzirdēsi. Tu vairs ilgu laiku nedzirdēsi. Tas ir tā, it kā kaut kas tevī būtu apklusināts. Un tas ir tā iemesla dēļ, draugi, ka šī patiesā cilvēcība, šī patiesā mūsu būtība ir kaut kas, kas ir Dievam un visam pāriem ļoti dārgs. Dievam ir tīpaši, tas ir kaut kas ļoti dārgs, jo tā ir mūsu tā, nu, tā mūsu patiesā unikalitāte. Un Dievs pret to attiecas ar lielām rūpēm, un viņš ir tā mūsu uzbūvējis, draugi. Ka tur neko nevar izdarīt ar varu, jo vairāk to ar varu no ārpuses vai kā savādāk cilvēkam mēģina uzbrukt, jo vairāk viņa sirds nocietinās. Vienīgais, kas var palīdzēt, ir, ka cilvēks pats šiem saviem dziļākajiem impulsiem iet līdzi, un viņš mācās
tiem atsaukties. Un atkal man jāpiemin, ka, teiksim, svētku laiks vai adventu laiks vai tamlīdzīgi dzīves periodi ir īpaši labvēlīgi tam. Es pieņemu, ka jūsos katrā ir kaut kāda tāda sajūta. Jūs redzat kaut kur apkārt, kaut kas notiek, jūs redzat, ka ir kāda cilvēkam vajadzētu palīdzēt, ir kaut kas, kur jūs varētu būt līdzdalīgi, ir kaut kas, kur mēs varētu pielikt savu roku. Ai, bet nu ko nu? Ai, nu gan jau. Un tad mieklī mēs laižam šīs iespējas savu garām. Esiet uzmanīgi nostāties savas sirds pusē. Pie tam tas nozīmē ne tikai klausīt viņas gribas impulsiem, bet tas nozīmē nostāties savas sirds pusē arī, ja sirds kaut ko man saka caur savām, caur manām sajūtām un jūtām. Es ļauju tam notikt, es eju tam līdzi. Es pieņemu to. Tātad apzināti un sistemātiski mēs nostājamies savas sirds pusē, ja tā drīkst sacīt. Mēs mācamies no savas sadalītības aizvien vairāk iet uz to, ka mēs sakam, mana sirds ir tā vērta, lai es viņai klausītu. Mana sirds ir tā vērta, lai es viņā ieklausītos. Mana sirds ir tā vērta. Es negribu viņu ignorēt. Es negribu viņu ignorēt. Es gribu viņai atsaukties. Tas ir biedējoši, tas ir sarežģīti un grūti, bet atkal tā gudrība ir sākta ar maziem solīšiem. Un te es nonāku pie pēdējās domas, ka mums ir ārkārtīgi svarīga ticība šai sirdī. Ticība un uzticēšanās, ja tā drīkst sacīt. Ticība, ka tas ir ceļš, kurš mums ir jāiet, ka tas ir svarīgi, ka tas ir tā vērts, ka pirmā brīdī mums liksies, ka tas ir neprāts, bet tas ir tas veids, kā mēs esam cilvēki. Un te atkal jāsalīdzina tas ar bērnu, kurš spēja pilnvērtīgi attīstīties un augt tikai tad, ja mēs viņam uzticamies, ja mēs dodam viņam iespēju. Un tieši tāpat domāsim par savu garīgo cilvēku mūsos. Mums ir jādod iespēja, mums ir jāuzticās tam, lai tas varētu notikt. Un šai ziņā man liekas, ka meditācijas mirklis ir tikai tāda viena izpausme, vai ne? Bet tam varētu būt daudz citi veidi, kā mēs sakam sev, tu drīksti būt mana sirds, tu drīksti būt tas, kas tu esi. Tu drīksti būt bēdīga, tu drīksti būt priecīga, tev drīkst gribēties dažādas lietas. Es mēģinu to saprast, es mēģinu to ņemt vērā, nenocietināties pret to. Nu, lūk, mīļie draugi, līdz ar to... Ja mēs sākumā sacījām, ka piedzimt no augšienas nozīmē paplašināt savu apziņu, paplašināt savu līdzinējo lietu uztveri, tad es gribu cerēt, ka mēs šobrīd varam to saprast mazliet savādāk, proti, ka runa nav tikai par tādu kvantitatīvu lietu saprašanu, bet ka iet runa par to, ka mēs meklējam sevī kādu līmeni un instanci, kurai mēs tik bieži paējam garām, bet kas ir tā, kas mūs padara par cilvēkiem un kas mūs padara attiecīgi laimīgus vai nelaimīgus, atkarībā no tā, cik lielā mērā mēs lai sirdī atsaucamies. Okay. Varbūt kādi jautājumi no jūsu puses un komentāri. Mums būs vēl atsevišķa sadaļa tam, bet varbūt šajā brīdī droši. Es piekrītu. Es domāju, ka ar formulējumu, ko es varbūt arī lietoju, sekot savai sirdī, ir mums divas problēmas. Viena problēma ir, ka mēs ar to varam saprast tādu lētu pakļaušanos kaut kādām mirkļa emocijām. Nu, tādā nozīmē, ka ir cilvēki, kuri savu sirdi asociē vienkārši ar savām sajūtām, izjūtām, emocijām. Un tad viņi domā, nu, šis man šodien patīk, tad es to darīšu, un šis man šodien nepatīk, tad es to nedarīšu. Un tas ir, ar ko es esmu savai sirdī kalpojis. Bet atceraties, mēs runājam, ka sirds ir manas esības viduspunkts,
tas ir punkts, no kura notiek tāds, no kura ir redzams tāds kopskats uz visu, kas manā dzīvē ir. Gan manām jūtām, gan manu gribu, gan visu pārējo, kas manī ir. Un tāpēc tā pirmā lieta ir, ka sirds ir kristietības izpratnē šis mans īstenais es, šī mana īstenā cilvēcība, cilvēciskā būtība, kura ir brīva, kura ir spējīga pieņemt kaut kādas lēmumus, kas ir tiešām šī vārda dziļākajā nozīmē brīvi un brīnumaini. Tātad viens ir, ka mēs varam sajaukt savu sirds balsi ar vienkārši kaut kādām kaislībām. Un otra problēma tā, ko jūs pieminat, ka ļoti bieži sakot savai sirdī nozīmē nostāties pretī daudzām lietām, kuras ir tik racionālas un kuras ir tik loģiskas un kuras ir tik neapgāžamas un neizmaināmas. Un te no atkal, nu, kas es esmu, lai tagad jums sacītu, ka jālac ir uz ecešām katreiz, kad vien var. Bet tai pašā laikā es jums tiešām gribu teikt, ka tā ir zināma taisnība, ko atkal mēs mācāmies no Kristus, kur viņš tā ļoti interesanti un skaisti saka. Viņš saka, ja kviešu grauds nekrīt zemē un nemirst, viņš paliek viens. Bet ja viņš mirst, viņš nes daudz augļus. Un es domāju, ka šeit tā Kristus atbilde ir tāda, ko ir ļoti vērts saprast. Kristus neaicina mūs uz ciešanām. Viņš neaicina mūs uz bezjēdzīgu konfrontāciju ar kaut ko, ko mēs nevaram izmainīt. Bet viņš mūs aicina būt maksimāli tiem, kas mēs esam, tur, kur mēs esam. Ja tas ir iespējams, patiešām dzīvojot, patiešām gudri lietas iekārtojot tā, ka mēs varam palikt uzticīgi savai sirdī un reizē izdzīvot. Un tikai tajos mirkļos, kad nav nekādu variantu, tikai tajos mirkļos sirdī klausīt vairāk nekā jebkam citam. Un tas spilgtais piemērs ir divi notikumi no Jāņa evaņģēlī. Viens notikums ir, kas ir tieši Jāņa evaņģēlijā un vienīgi viņā aprakstīts, kur ir situācija, kad pie Jēzus atved laulības pārkāpšanā pieķētu sievieti, Un uzrīko tādu milzu scēnu, kur saka apmēram tā, kad Mozes mums ir pavēlējis grēku izskaust no mūsu vidus un nomētā tādus cilvēkus ar akmiņiem, bet ko tad tu saki? Un tur līdzās ir farizeji, kuri, ja viņš teiks, ka nevajag nomētāt uzreiz, teiks, kā tas tā, viņš atkāpjas no bauslības likumiem. Un tur līdzās ir Herodi cilvēki, kuri savukārt zina, ka romieši ir aizlieguši nāves sodas, un ja viņš teiks, ka vajag nāves sodu izpildīt, tad viņi varēs arestēt kā tādu, kas nepakļaujas Romai. Brīnišķīgs plāns. Nu, lūk, bet ko Jēzus dara? Viņš pasaka kaut ko, kas, manuprāt, dzimst tanī brīdī, ne no racionāla prāta, ja tev tagad redzētu izdomāt, ko darīt, tu dieši nevarētu tikādu to izdarīt. Bet tas, kas viņā dzimst, ir kaut kāda atbilde no dzīļas iekšējas, cilvēku izjūtas, un viņš saka, tas, kurš ir bez grēka, lai met pirmo akmeni. Un jūs saprotat, tanī brīdī ir diezgan liels problēmas tiem pārējiem. Kāpēc? Tāpēc, ka no vienas puses jau vajadzētu tā kā mest to akmeni. Un ja tas viens mestu, tad jau tie pārējie arī mesti, tur jau tad viss ir kārtībā. Bet ir divas problēmas tiem nabaga cilvēkiem. Viena problēma ir tā, ka tagad mēs to akmeni nozīmēt visiem pateikt, ka es esmu uz grēka. Un tad visi mani draugi saka, mēs jau nu tad tomēr zinām, kas tev tur ir bez grēka. Ja? Tas ir viens, bet otrs ir, ka, protams, tagad mums ir jāmet tie akmeņi. Ne, es nesaku, ka dariet to, viņš saka, vienkārši, ja kas ir bez grēka, lai viņš ķerās klāt. Un tur tie paši herodieši stāv, un mēs jau vairāk to nedarīsim. Un tāpēc viss aiziet prom. Un jums ir jāsaprot viena lieta, ka tas varēja nebeigties arī tik vienkārši. Tur varēja iet viss visādi. Tāpat kā, piemēram, vēl kādi citi notikumi, kur Jēzus tur ir sinagogā un kur cilvēki satrakojās un gandrīz viņi nogrūž no klints un tā tālāk, vai ne, un viņš tur pēdējā brīdī izvairās. Ja Jēzus var izvairīties no nāves, ja viņš var izvairīties, bet palikt tas, kas viņš ir, viņš to dara. Vienīgais brīdis, kad tas beidzās, ir Jāņa evaņģēlija jau salīdzinoši noslēguma daļā, kur ir tas dramatiskais stāsts par mācekļiem un Jēzu dārzā. Un tur jūs zināt, ir tas stāsts par to, ka atnāk tagad gūstītāji ar rungām un vispārējo viņi. Un Jēzus iziet viņiem pretī un viņš viņiem jautā, ko jūs meklējat? Un
Nu, meklējam jau principā visus, vai ne? Un gribam dabūt pie malas. Bet nu, formāli pavēli ir attiecībā uz Jēzu. Un viņš saka, mēs Jēzu meklējam. Viņš saka, te es esmu. Un viņi tik dausmīgi samulsuši, jo kaut kā, nu kā te tagad. Un viņi pilnīgi tā saminstinās, apstājās, un Jēzus viņam vēlreiz jautā, ko tad jūs meklējat? Nu Jēzus, nu atceret, viņš saka, te es esmu. Ja jūs mani meklējat, un viņš ir divreiz viņiem pārjautājis, ja jūs mani meklējat, tad lai šie, viņš rāda saviem mācekļiem, lai šie mācekļi aiziet. Un viņš tiek saņemts gūstā, un mācekļi aiziet. Un jūs saprotat, ka tas ir pilnīgi otrādi nekā šī pasaule darbojas. Jo pasaulē normāli ir tā, ka sulaiņi cīnās, tu Jēzu mudīgi mūc prom, mēs te bišķiņu uztaisam, cik nu varam tik noturamies, jā, mēs tur mirstam mocekļu nāvē, bet tu pa to laiku aizies sapulcina karaspēku, mēs zinām, ka to mirušos augšām cel, tur, teiksim, vēl labāk, ja nav, nu, nav vispār jābaidās, jā. Bet tad tu atnāks atrieps mūs. Jo kas ir peškas, salīdzinājumā ar šiškām? Vai ne? Nu, tā ir tā doma. Jebkurš, teiksim, liels cilvēks ir vairāk vērts nekā daudzi mazi cilvēki. Un tas būtu tik loģiski, tas būtu tik dabiski no Jēzus instinkta viedokļa, tas būtu tik dabiski no konceptuālā viedokļa. Jēzus varētu tik daudz vēl mācīt, viņš varētu tik daudz vēl izdarīt, tāpēc viņš visu pasauli vēl varētu apgriezt kājām gaisā. Bet nē, šo te 12, kā lai viņus nosauc, dēļi, kuri tur vaitās kā zaķi metās prom, to dēļ viņš ļauj sevi sagūstīt.